Labrīt! Tātad es runāšu diezgan klusi, jo mēs šobrīd neesam vairs pie mana brāļa, bet pie manas māsītas mammas. Šorīt brauksim uz Kārbatu, kas ir pa lielam krāmu tirgus. Pirms kaut kādiem 10 gadiem, kas šeit dzīvojos, tad es mēdzu uz turieni braukt, un man interesē vienkārši, kā tur viss ir mainījies un ko tur pārdod un tādā garā. Tad plāns ir aizbraukt uz Kingslinu. Uz karalienes māju, ja nemaldos, es konkrētāk pateikšu, kas tā par vietu. Rīts šodien ir sācies ļoti agri, es esmu gulājis kaut kādas 5-6 stundas aptuveni, bet es jūtos labi, diezgan labi, un redzēs, ko nesīšu šodien. Domājām, varbūt šito arī pārdot Kārbatā, bet laikam, ka nē. Labi, mēs esam skatīties, kas tops. Kārbats nav liels, lielam tikai kaut kāda puse no kā viņš bija parasti. Bet nu, vismaz kaut ko paskatīsimies uz tādiem krāmiem. Pilnīgi nekā nav. Vispār nekā mēs lasim tikai sākumā. Bet nu, jā, karči, nu, kā jau tirgus, ja? Mēs jau baigi arī neko netiesim, mēs tā pirkt vienkārši intereses pēc, citi gribēja atlaist šiena. Domājam, labi paskatīsies uz to Kārbatu. Tā jau nekas tāds ļoti īpašs jau te nav. Cilvēki jau te brauc ļoti arī agri šajien, lai izķertu labākās lietas un kaut kā tā. Mēs paņēmām vismaz, izteigājām visu Kārbatu, tur, protams, nekā pilnīgi nav. Mēs vismaz paņēmām šeros, kā viņas nosaukt, nezinu, par angļu saldējumiem, jo iespējams, ka garšo pēc augsta krēma. Bet tā šokolādītes man garšo. Tā mēs tagad esam tādā pusceļā. Uz Kingslinu paķērām kafiju, paņēmām notestēt tos grekas cepumus. Nezinu, kādi viņi būs saldi, protams, bet... Es arī kafiju nedzeru, bet šodien vajag enerģiju. Tā kā, priekā. Kāda raibi! Cik skaisti! Un augšā rudens. Apakšā pavasars un augšā rudens. Jā, nofočā. Mamma jāizsūta. Čau, man sauc Ojārs. Milzīgi puķi. Te ir meža ķiploki. Rekur. Pilns meža ķiplokiem visur zied. Oh my god, paradīze. Mēs beigās izdomājām, ka mēs tajā pašā karalienes ēkā neiesim. Mēs pastīgāsim tikai pa parku. Foršāk. Un tad mums ir doma vēl braukt uz Hunstantonas klintīm pie jūras. Tās vēl apskatīsim. Tā kā mums šodien atkal pilna diena. Jei! Ko tu ķeģers skait? Mani sauc Leons. 110 gadus vecs mašīna. Kas trakas? Rundāles pilstā ir, mans vārds ir Džefrīs. Tas puķis smird. Viņas vajag labi nesmiržu, jā. Es
Es redzu. Tāda dzīvība. Mamma, es te biju. Es esmu Zaigas vlogā. Un šokar. Leons visu liek manā vlogā. Nu, tad lai viņš ņem un vlogo. Tad lai viņš ņem to kameru un vlogo, nu? Welcome to the ways. Nu te Leons, un šis ir mans vlogs. Subscribe, like, zvaniņš. Neaizmirstiet. Es pafilmēšu Zaigu, viņš šodien būs manā blogā. Paldies Leons, kā ļauj būt tavā blogā. Mēs tagad atbraucām uz, nemācēšu pateikt, uz parku, kur ir karjera, un mešs un ūdens. Paskatīsimies, kā te viss izskatās. Čau! Viens jau noslīdēja.